Re! Viss ēters ir te! Jaunpils viduslaiku pilī šogad rekonstruēta pastāvīgā ekspozīcija, bet pirms 115 gadiem uzliktā jumta nomaiņai naudas nepietiek ne pašvaldības maciņā, ne valsts atbalsta programmā. Un kaut gan kopumā no Nacionālā kultūras mantojuma sarakstā esošajiem objektiem kritiskā stāvoklī ir tikai neliela daļa, karadarbība Ukrainā un tās radītie finansiālie satricinājumi situāciju mainīs ne uz labāko pusi. 14. Gadsimtā būvētās Jaunpils pils pastāvīgā ekspozīcija zāle šogad piedzīvojusi rekonstrukciju. Rekonstruēta ir nevien telpa un komunikācijas, bet arī ekspozīcija, kas apmeklētājiem durvis vērs muzeja naktī. Pils vēsturi skatīsim caur barona ģimenes griezumu, caur šo laiku un kā katram baronam ir gājis. Bet, protams, ka vēstures fakti nemainās, bet mainīsies šī pasniegšanas veids, lai viņš ir interaktīvāks, interesantāks gan jaunākajai paudzei, gan arī senioriem un arī būs bērnu stūrīts. Ekspozīcijas zāles rekonstrukcija izmaksājusi vairāk nekā 32 tūkstošus eiro. Lielākā daļa ir kultūra kapitāla fonda atbalsts, bet iztrūkstošais pieliks gan no paša budžeta, gan Kurzemes plānošanas reģiona. Rekonstruētais pils stūrīts gan ir tikai piliens lielajā vajadzību jūrā. Visteidzamākā esot 1907. Gadā uzliktā jumta nomaiņa. Saulainā laikā pils bēniņos var ķert saules zaķīšus, bet ziemā situācija esot krietni drūmāk. Tad, kad sniegs un ir pareizais vējš un putenis, tad šeit var nākt un pikoties, tad ir sniegs. Bet labi ir tas, ka, kā jūs redzat, saulītas, saules zaķīši spēlējās, bet tas ir arī labi, tad, kad salīs, tad vējš ļoti ātri izžāvē, līdz ar ko necieš lejas telpas. Bet, protams, ka tas jumtam par labu nenāk. To, ka Jaunpils pils jumts ir diezgan katastrofālā stāvoklī, atzīst arī Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes vadītājs. Jaunpils gan nebūtu neesot tāda vienīgā, tomēr no kopumā vairāk nekā 9000 kultūras mantojuma objektu kritiska situācija esot tikai nelielā daļā. Ņemot vērā karadarbības izraisītās krīzes, situācija nākotnē gan varētu mainīties ne uz to labāko pusi. Protams, tās būves jau ir pastāvējuši vairāk simt gadu, un noteikti izdzīvos, bet, protams, tās būves, kur ir nepieciešami kādi glābšanas darbi, tā nauda pietrūks, un tad jāskatās, kā pēc iespējas racionālāk tos darbus pabeigt. Protams, tāds satricinājums būs, bet, manuprāt, katram saimniekam ir jādomā un ar to ir jātiek galā. Tukuma novada pašvaldības īpašumā ir divi lielie kultūras mantojuma objekti, kā arī vairākas muižas. Jaunpils pils esot prioritāšu sarakstā, tomēr finansējumu remontdarbiem nesot. Šis gads ir ļoti smags, ja brīvie finanšu resursi praktiski nav, plus ir šie, teiksim, nezināmie kurināmais, degviela, elektrība, un visticamāk tas, pat ko mēs atstājam, rezervēji, mēs viņu apēdīsim. Valsts kultūra vēstures pieminekļu restaurācijai un konservācijai pieejams arī valsts atbalsts. Tomēr tas vairāk ir simbolisks. Šogad programmā pieejama nedaudz vairāk kā 1 miljons eiro, bet tikai Jaunpils pils jumta un nesošo siju nomaiņai būšot nepieciešami ap 5 miljoniem eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.